Reibumā ne tikai brīvajā, bet arī darba laikā. Uz ceļa apturēto dzērāju šoferu skaits vismaz pagaidām nemazinās. Tāpēc likumsārgi un satiksmes drošības eksperti pirmssvētku kampaņā īpašu uzmanību nelaimes novēršanā vērš draugu, radu un kolēģu virzienā, aicinot apturēt vadītāju pirms viņš sēdies pie stūras. Plašāk Zanda Ozola balode. Autoceļš Umurga Cēsis Līvi ceļu remontdarbi. Kravas auto šoferis visticamāk jau kopš rīta būvu objektā pie kravas autostūras. Viņu apturot Dienvidvidzemes ieciekņa policijas alkometrs šofera izelpā uzrādīja 3,63 promiles alkoholu. Tas notika pirms 5 vakarā, tas jau, kad parasti jau darba objektos beid, un tas sanāka visu dienu tas vadītais. Piedalījās ceļu satiksmē, būdams alkohola reibumā. Es pieļauju, ka iepriekšējā dienā ir sākt dzert un nākamajā turpināja, kamēr policija apturēja. Manāmi jau cilvēks bija jau diezgan stipra alkohola reibumā, bet bija mierīgs, jā. Bet es, skatoties uz viņu, bija jau redzams, ka alkohols dara savu, cilvēks bija saguris. Ja darbā pavadīta visa diena, visticamāk kādam no kolēģiem vajadzēja rasties aizdomām. Valsts policija norāda, šis nav pirmais gadījums, kad alkohola reibumā pieķerts kravas auto vadītājs tieši ceļu būves darbos, tāpēc periodiski policija objektus pārbauda, jo apdraudēti tiek pilnīgi visi, gan citi satiksmes dalībnieki, gan kolēģi. Tagad, kad reibumu konstatējusi valsts policija, vadītājiem būs neviens sots, ko noteiks krimināla procesa ietvaros, bet papildu būs jāsamaksā kravas auto vērtība. Normāla prakse būtu, ka katrā būvobjektā ir cilvēks persona, kas atbild par drošību. Un arī normāli būtu, ja pirms uzsākot darbu, veiktu pārbaudz alkoholu. Taču dzērumu brauc ne tikai darbā, bet arī brīvdienās. Turklāt no 19. aizvadītajā nedēļas nogalē reibumā pieķertajiem braucējiem, lielākajai daļai jeb 12 vadītājiem reibums bijis krietnas virs 1,5 promilas. Tāpēc pirms svētkiem ceļu satiksmes drošības direkcija vēršas pie potenciālo braucēju tuviniekiem. Ja tiek pamanīta šāda situācija, kad kāds iereibis autovadītājs grasās vadīt transporta līdzekli, to nepieļaut. Atņemt atslēgas, kaut vai piesiet pie sola. Šajā gadījumā mums sauklis ir apguldīt vieglāk nekā abedīt. Guli nost! CSDD atzīst, ka reibumā braucošo skaits ik gadu ir ārkārtīgi liels. Šādas kampaņas tiek vērstas kā atgādinājums vairumam sabiedrības locekļu, kas spēj domāt un ieklausīties, novērst nelaimi. Zanda Ozola, Lukas Peršovics, Latvijas televīzija.